Labdien, vai labvakar, nezinu kā, kurš jūtās pēc tik garas dienas. Gribu sākt ar vienu vingrinājumu, lai mēs mazliet iesildītos, jo, man liekas, jums ir gara diena bijusi un alus vēl nav atnests. Gribu, lai jūs atrodat vēl divus cilvēkus. Man vajag, lai jūs izveidojat trīnieku un pieceļaties. Mazliet izkustēsimies, ļoti ātri, ļoti ātri. Turpat pie galdiem, turpat blakus. Man vajag, lai jums ir trīs cilvēki, lai jums ir trīnieks. Atrodiet vēl kādu. Arī tos, kas tur čato vai skatās datorā, man vajag, lai jums ir trīs cilvēki. Un tie trīs cilvēki, kad tagad vienu roku, labo roku uzliekam viens otram uz pleciem. Tagad tāds trīstūrs veidojās. Labo roku viens otram uz pleca. Ja? Ļoti labi, ļoti labi. Tur, ko es redzu, ļoti labi sanāk. Mēs strādāsim ar intuīciju. Jūs zināt, ka intuīcija arvien šajā mākoņu pasaulē kļūst arvien svarīgāk un svarīgāk. Mēs strādāsim ar intuīciju. Jums vajag trīniekus. Ja? Novērotāji vienkārši novēro, vai viņi dara pareizi. Un ar kreiso roku jūs izvēlaties, kurš ir galvenais. Nebaidieties, vienīgais, kas viņam būs jādara, viņam jāskaita. Atrodiet vienu, kurš vienkārši skaitīs ritmu. Viens ir galvenais, kurš skaita ritmu. Sarunājiet. Ja? Viens. Un tas galvenais saka, ka esat spēlējuši akmeņš čēs papīrīts. Ja? Bet mēs darīsim savādāk. Jūs teiksiet 1, 2, 3, un jums kopā ir jāparāda skaitlis 7 ar pirkstiem. Bet jūs nedrīkstat sarunāt. Tātad 1, 2, 3, un jārāda kaut kāds skaitlis uz vienas rokas pirkstiem. Un jums jādabūs 7 visiem trījiem kopā. Ja? Un tajā brīdī, kad jūs turpinat to darīt, kamēr sanāk, tajā brīdī, kad sanāk, jums ir jāizdara indiāņu sauciens tāds. Ja? Aiziet. Viens skaita, 1, 2, 3, un jums jādabūs 7. Mēģinām. Bet nerunājam neko, vienkārši mēģinām. Ar kreiso roku jāparāda kopā 7. Viens rāda 2, viens rāda 3, viens 5. Tad jādabūs 7. Aiziet. Ir, jā, tad indiāņu kaužu sauciens vajadzīgs. Vēl nesanāca. Mēģinām vēl, kamēr sanāk. A, tur četratā, tas ir diezgan izaicinoši. Ok. Ir, ok. Tas tāds, man paldies jums, liels paldies tiem, kas piedalās. Super, super. Super, paldies. Šodien visi runāja par mākoņiem, un es runāšu par vienu citu mākoni, kurš eksistē jau sen. Un tas mākonis īstenībā savā ziņā ir mūsu domas, mūsu enerģija, mūsu lauks. Vai jūs esat kādreiz domājuši, kur ir jūsu atmiņa? Paklausī. Lielākā daļa cilvēka saka galvā. Īstenībā jūsu atmiņa ir laukā, kas ir ap jums. Jūs droši vien esat dzirdējuši par ekstrasensiem dzirdniekiem un tā tālāk. Ko viņi dara? Viņi lasa jūsu lauku. Viņi lasa jūsu atmiņu, viss, kas ar jums noticis, tā kā grāmatu. Tas ir tas mākonis, kas ir ap mums. Tas lauks. Un ir daudz, daudz, šobrīd arvien vairāk zinātniski pierādījumi, kā tas strādā, ka tas lauks eksistē ap mums un kā viņš ietekmē mūs. Tā enerģijas apmaiņa notiek nepārtraukti. Un tajā visā laukā, kas ir interesanti, tam, nu, ja mēs runājam, nesat redzējis, kā tas lauks strādā. Un ir psiholoģijā noteikti sistēmas un metodas, kas strādā caur lauku, un es esmu redzējis, kā tas strādā. No sākuma es domāju, ka es jūku prātā, pēc tam es redzēju, ka tas dod rezultātu. Un tas bija interesanti. Un šodien runājot par vīzijas un mērķu spēku, ir svarīgi, kā mēs to lauku iedarbinam, ko mēs viņam iedodam. Un ja mēs runājam, parasti, kad es saskaros, jūs zināt, kas ir 4 bīstamākie vārdi vispār? Šie, jo ir daudz cilvēku, saka, es to jau zinu. Es jau visu zinu, un man neko nevajag, un viņi neko nedara. Es to jau zinu. Un ir redz cilvēki, kas saka, ka viņi visu zina, un viņiem neko nevajag, viņiem visu zina. Tad es viņus dažādi izaicinu, bet tas varbūt ir cits stāsts. Un runājot par vīziju, viņa ir viena no panākuma atslēgām. Kāpēc vajag vīziju? Tāpēc, ka viņi palīdz mums virzīties, viņi iedod virzienu. Protams, savā laikā viens no bagātākiem amerikāņiem, viņš teica, ka panākuma atslēga ir ļoti vienkārši. Celies agri, strādā smagi, atrod naftu.
Bet ja mēs tā aizdomājamies, tā nafta ir tepat apkārt. Ja mēs metaforiski pastāmies, iespējams, Microsoft mākonis ir nafta. Veids, kā mēs viņu izmantojam. Iespējams, kaut kāda aplikācija, ko mēs veidojam, ir tā nafta. Ļoti, ļoti daudz tās iespējas visapkārt, ja mēs aizdomājamies. Vīzija. Kas tad ir vīzija? Un es citēšu ar savu skolotāju vārdiem, Stephen Covey, jūs varat izlasīt, bet faktiski vīzija ir kaut kas, kas uztur mūsos enerģiju. Vīzija ir kaut kas lielāks, ko mēs kaut kur nākotnē gribam sasniegt. Un viņa ir pāri mums, tā vīzija. Viņa neaprobežojās tikai ar mums un mūsu komandu bet, un mūsu klientiem, bet tas ir kaut kas vairāk, ko mēs gribam dot. Un tas iedvesmo mūs, tas iedvesmo mūsu kolēģis, tas iedvesmo mūsu komandu, un tas nosaka to virzienu, kurā mēs gribam iet. Un tas ir milzīgs spēks, ja mēs viņu uzturam, ja mēs viņu veidojam. Un kā tas spēks darbojās? Nu, man viens eksperiments, es gribu pamēģināt, un man vajag divus brīvprātīgos. Nu, droši, ļoti ātri, nekas slikts nebūs. Viens sēdēs, otrs stāvēs. Un... Nu, lūdzu, nāciet uz skatuves, divi brīvprātīgie. Nāšu. Jūs izvēlaties, kurš sēž, kurš stāv. Jā, vēlreiz. Mārtiņš? Reinis, jā. Reinis pastāvēs. Kā? Elvijs. Elvija apsēdies. Reina uzliec, drīkst Reinis tev uzliks abas rokas uz pleciem, jā? Ok? Uzliec uz. Ok. Ko mēs tagad darīsim? Elvija mēģina celties un Reina, tu nelaidu viņu. Celies augšā. Ok? Ok, ok. Ļoti labi, ļoti labi. Un tagad Elvija izdaram tā. Es gribu, lai tu iztēlojies kaut ko, ko tu patiešām gribi sasniegt. Kaut ko tā sajūta riktīgi, kaut ko, ko tu patiešām vēlies. Un es iztēlos, ka tu ej uz turieni. Ar visu savu spēku, ar visu savu centieniem, ar visu, ko tu gribi. Tas ir kaut kas, kas tu zini, ja tas būs, tu vienkārši lidos no laimes. Tas būs kaut kas vienreizēji. Tu būsi spēcīgs, tu būsi pārliecināts, tev būs daudz, ka kaut ko iegūsi. Ja? Riktīgi, riktīgi iztēlojies, ir? Tev nav jāstāst, tu vari iztēloties riktīgi. Sajust to. Ok, Reina uzlies rokas. Mēģini tagad celties. Celies, celies, celies. Ā, viņš saka vājāk tur. Ok, paldies. Tas iespaido. Viņa vīzija iespaido. Ok, tas bija maziņš eksperiments būtībā dažbrīd. Ok, paldies jums, kungi. Aplaudiet viņiem par drosmi. Bet būtībā... Man ir bijis cilvēki, kad viņi pēc tās vīzijas, viņiem ir tāda deksma, ka viņi uzraujās augšā un tur pat neko nevar izdarīt. Jo tad, kad ir tā enerģija, tad, kad mums patiešām ir, mums ir milzīgs spēks. Ja? Un bieži man prasa vadītāji uzņēmēji, ko tu darīt un kā tu veidot to vīziju. Jo bieži, jūs esat dzirdējuši organizācijās ir vīzijas, mēs gribam būt numur viens. Kā jums liekas, vai visus darbiniekus tas drausmīgi aizrauj? Būt numur viens. Vai atnāk vadītājs saka, un mana vīzija ir nopelnīt vēl 1 miljonu. Un visi cilvēki uzreiz, jā, super! Nē. Īstenībā tas nestrādā, jo viņai jābūt tādai, kas aizskar visu komandu un pāries cilvēks emocionāli. Un ja es runāju saviem trenderiem un saku, mēs gribam vēl nopelnīt 1 miljonu, viņi teiks, nu labi, nu. Bet ja es saku, mēs gribam šogad palīdzēt, vēl 200 uzņēmumiem, vēl 200 komandām labāk strādāt, tas ir tas, kas viņus aizrauj. Jo tā ir vīzija, kurā viņi redz sevi. Tā ir vīzija, kurā viņiem ir interesanti. Un tā vīzija jums jāveido caur to, lai cilvēkiem būtu interesanti, lai viņiem būtu emocijas. Arī jūsu vīzija, jūsu pašu vīzija, jūs jāveido tā, par kuru jums ir emocijas. Ja jums ir laba vīzija, pilnīgi skudriņas skrien cauri, kā gribas uz to iet, un tas virza tālāk. Un kur tā vīzija sākās? Viņa sākās ar jums. Jūs iekšējā pasaulē rada ārējo pasauli. Pirmām kārtām. Protams, es nesaku, ka uzreiz nākamā dienā viss mainās. Taču es atceros, pirms daudz, daudz gadiem, un drīz būs 10, es uzliku vīziju uz 10 gadiem. Ļoti konkrēta vīzija. Un tajā brīdī, kad es viņu savu nodefinēju, sāka apkārt notikt visādi notikumi, ļoti strauji tas virzīties. Un ziniet, kas viņu nobremzēja? Es nobijos, ka viss tik ātri notiek. Un es pats viņu nobremzēju tajā brīdī.
Jo es domāju, es taču paredzēju uz 10 gadiem, un ja šitā viss ies uz priekšu, tas notiks viss 2 gados. Un mēs esam bieži tas šķēsls ar savām aizdomām vai ar savām kaut kādām bailēm, kad, vai to varēs. Labākais veids, kā paredzēt nākotni, ir to uzradīt. Un mans silts ieteikums jums atrast laiku un patiešām uzrakstīt, ko jūs gribat. Ja jūs gribat, jūs varat dalīties ar citiem. Ja jūs negribat, nedalieties. Tas ir jūsu ziņā. Bet jo konkrētāk jūs uzrakstīsiet, jo labāk tas strādās. Uzrakstiet jebko, ko jūs gribat. Neierobežojiet sevi. Nelieciet robežu. Ko jūs patiešām gribat? Kas ir jūsu sapņi? Uzrakstiet viņus. Un lai viņi stāv jums kaut kādā, ir dažādi bijis, es izstāstīšu piemēram, man draugam bija sapnis aizbraukt uz Austrāliju. Tā nav varbūt tāda ļoti ambicioza vīzija, ja? Ļoti piezemēta, ja mēs runājam par vīzijām, bet tāds sapnis ir. Un viņam stāvēja visu laiku guļamistabā tie apustuļi, jeb tās klintas, apustuļu klintas, kas ir okeānā pie Austrālijas. Un viņš katrī cēlās un gāja gulēt, viņš redzēja to savu sapni. Un viņš strādā farmācijas kompānijā. Un pirms 2 gadiem tur bija konference Austrālijā, kur kompānija izdomāja viņu sūtīt. Viņš paņēma vēl atvaļinājumu klāt un labi atpūtās Austrālijā. Un, protams, viņš gāja uz to sapni, viņš saprata, ka tas nebūs uzreiz, un tās ir daudz lietas, kas notiek. Tāpēc ir svarīgi saprast, ko konkrēti jūs gribat. Mēs vēl 10 diskutējām ar vienu komandu, kad ir svarīgi arī saprast, tad, ja jūs to dabūnat, kas tam nāk līdzi. Dažreiz mēs tik ļoti gribam, mēs to dabūnam un saprotam, ka tas nebija tas, ko vajag. Tāpēc ir ļoti svarīgi saprast, kas te būs, kas nāks līdzi. Bet ja mēs tā aizdomājamies, mūsu domas, kas ir aptuveni 50 tūkstoši dienā, un jautājums, kādas viņas ir, pozitīvas vai negatīvas, viņas rada kaut kādas emocijas. Un attiecīgi, ja mums ir pozitīvas domas, mums ir pozitīvas emocijas, mums ir negatīvas domas, mēs esam noskumuši, mēs esam noguruši, mums ir negatīvas. Emocijas. Tās emocijas, es atvainos, rada kaut kādu enerģiju. Un enerģija var būt plus zīme vai mīnus zīme. Viņa būtu konstruktīva, viņa var būt destruktīva. Un tā enerģija rada rezultātu, kurš mums vai nu patīk vai nepatīk. Mēs visu laiku izvēlamies. Ja mēs pievērsīsim uzmanību mūsu domām, mēs varam ar viņām strādāt. Mēs varam apzināti viņas veidot pozitīvas. Tā ir mūsu iespēja. Mēs varam viņus analizēt, kādas viņas bija. Vai pārsvarā es tomēr visu laiku par kaut ko cepos, gaudos un žēlojos, vai viņas bija pozitīvā. Mēs visu laiku to varam. Mēs tā ir mūsu izvēle. To mēs varam ietekmēt. Ai, ne to spiežu. Un kas interesanti, vēl viens guru, no kā es daudz mācos, Antonijs Robins, kas šobrīd pasaulē ir treners numur 1, viņš saka, emocijas rada kustību. Emocijas rada kustību. Emocijas mums ir vajadzīgas. Starp citu, smadzeņu daļa, kas atbild par emocijām, ir limbiskās smadzenes, domā ātrāk un reaģē ātrāk nekā konstruktīvā daļa, kas atbild par loģiku un analītiku. 5 reizes ātrāk. Viņas visu laiku pārņem. Un starp citu, tā smadzeņu daļa, kas atbild par emocijām, visu laiku domā, ka mēs dzīvojam džungļos. Un tā arī rīkojās. Un tur ir veidi, kā ar to strādāt. Un kā viņas nomierināt. Nākamais ticība. Jūs dabūnat to, kam jūs ticat. Nevis to, ko jūs gribat, bet to, kam jūs spējat noticēt. Ticība ir visa pamatā. Un kāpēc bieži saka, ka ticīgiem cilvēkiem varbūt sanāk vairāk, tāpēc, ka viņi ir pieraduši ticēt. Viņi ir pieraduši paļauties. Viņi ir pieraduši, ka jā, es nosaku to, un tad es mierā vienkārši pārliecinošu eju tajā virzienā, un man tā ticība dod spēku. Abos gadījumos, ja jūs ticat vai neticat, jums ir taisnība. Vienā gadījumā jums sanāks, otrā gadījumā nē. Un tad mēs nonākam, tad pirmais ir vīzija. Un vēl, vīzija ir kaut kas lielas, ja? Kaut kas dažbīt pat neaptverams. Mums liekas, vai vispār mēs to dzīves laikā varam sasniegt, ir arī tādas vīzijas. Bet viņi kaut kas lielāks. Protams, no biznesa viedokļa bieži jūs biznesa grāmatās atradīsiet, ka vīzija ir ideāls stāvoklis nākotnē.
Nu, ja tā kā raksta stratēģijas, tad tur vīzija definē tā. Vīzija ir ideāls stāvoklis pēc 3 vai 5 gadiem. Ja viss izdodās, mēs esam tādi. Tas, ko es gribu uzsvērt šodien, kad vīzija ir tā, kas aizrauj, kurā ir emocijas, kurā ir kaut kas, kur mēs patiešām gribam dot. Mana vīzija ir panākt ar savu komandu, ka katrs projekts, ko mēs veidojam, dod biznesa atdevu klientam. Tā ir ideālā vīzija. Katrs projekts, ko mēs paņemam, viņš iedod atdevu klientam. Viņiem ir pievienotā vērtība. Un viņi ir ļoti ambiciozi, ja mēs padomājam, kur mēs esam un kur mēs varētu būt. Nākamais ir mērķi, un mērķi ir vajadzīgi, jo mērķi ir jau ir konkrēti. Ja vīzija dažreiz liekas, ka tas ir kaut kur kosmosā un neaizsniedzams, tad mērķi ir tie, kas ir pa vidu, un viņi palīdz mums iet uz priekšu. Ja mēs runājam par mērķiem, tad es lieku mērķis katram gadam, kaut vispirms jau individuāli savu. Dažādās jomās. Nu, ko tad es gribu no šī gada? Ko es gribu savai veselībai, ko es gribu biznesam, ko es gribu finansējumu, ko es gribu attiecībām? Ja mēs runājam par mērķiem komandai, tad ir svarīgi, ka cilvēki zina tos mērķus, un mēs vienojamies, uz ko tad mēs ejam. Ļoti daudz komandas, kuras esat sastapis, cilvēki nezina, kas ir galvenie mērķi. Kur tam mēs ejam? Kāds tam man ir sakars? Kāpēc? Kas tad ir galvenais? Protams, tad, kad es runāju vadītājiem, viņi saka, jā, mēs zinām, kas ir galvenie mērķi. Un tad, kad es runāju tālāk ar pārējiem, kas strādā, viņi, tās atbildes ir dažādas. Pasaules statistika rāda, kad jautā cilvēkiem, vai jūs varat nosaukt top 3 prioritātes, to var atbildēt 15%. Tā ir vidējā statistika. Ko tas nozīmē, iedomājoties futbolu, 11 spēlētājs, un divi no viņiem tikai saprot, kas jādara uz laukumu, pārējiem vienkārši skraida. Turp šurp. Man ir bijušas organizācijas, kas saka, tas ir tieši tas, kas pie mums notiek. Īpaši pirmdienas rītos, pirms sapulces. Un, kas ir interesanti, mūsu lielākās briesmas, un to ir teicis Michelangelo, ir tēmēt pārāk augstu, Nevis tēmēt pārāk augstu un nesasniegt, bet mēs tēmējam pārāk zemu un ļoti viegli sasniedzam. Jūs ziniet, normālais cilvēks, nu, es nezinu, kā savādāk nosaukt, viņš parasti pastāst to, ko viņš ir sasniedzis un pieliek 10, 12 vai 15% klāt. Un saka, tas ir tas, uz ko es iešu. Trakais cilvēks, viņš neskatās, kas bijis, viņš jau saka, es gribu būt tur. Un apkārtējie saka, tas tam iespējams. Tu apsties, kāds tev pagādās. Man neinteresē. Es gribu būt tur. Ja mēs pastamies uz stiprākajiem un slavenākajiem cilvēkiem pasaulē, tas ir tas, ko viņi darījuši. Ir piemēra. Henrijs Fords. Es gribu 6-cilindru motoru. Viņam inženieri teica, ka tas nav iespējams. Pusotru gadu viņi strādā pie tā. Viņš teica, es gribu. Droši vien Bills Gates, Steve Jobs. Mēs vēl un vēl varam atrast piemērus, kur cilvēki teica, es gribu to. Es nosapņoju. Un tas mēģis ir, es gribu to. Un tāpēc es aicinu visus drosmīgi noteikt mēģis. Kur mēs gribam būt? Ko mēs gribam? Man bieži prasa, man saka, nu jā, latvieši jau tādi un šitādi. Un tas parasti man uzvelk. Kad pieminu latviešus, ka viņi esot tādi un šitādi. Un tad ir jautājums, kur mēs pagātnē atkal skatāmies. Varbūt mums jāskatās uz Hercogu Jēkabu. Es biju pagājušajā gadā konferencē, un tur bija viens kungs no Trinidad un Tobago, un es teicu, jūs zināt, jūs 3 gadus bijāt mūsu kolonija, no 1634. Līdz 37. Viņš teica, kas ir latvieši, saka, jūs bijāt mūsu kolonija. Vai mums jāskatās uz kuršiem, no kuriem vikingi baidījās? Un kas valdīja Baltijas jūrā. Mēs dažādi varam skatīties. Atkal, kur mūsu fokus? Kā mēs veidojam to lauku, uz kurien mēs ejam? Un es domāju, šobrīd pasaulē tās iespējas ir tik milzīgas, tehnoloģijas, kurās jūs esat, ļauj tik daudz izdarīt, ka jūs drīkstat sapņot. Drīkstat drosmīgi sapņot.
Tas ir atļauts. Un, protams, tad, kad jūs sapņosiet, būs daudz, daudz cilvēku apkārt, kas neticēs jūsu sapņiem un mēģinās novirzīt. Bet tas nav par to. Ja jums ir spēcīgs sapnis, ja jums ir spēcīga vīzija, tad agri vai vēli jūs tur būsiet. Stāpēc, tu nesen atvērās KFC, Kentucky Fried Chicken. Esat dzirdējuši tādu, vai ne? Un tur uz logo ir tas ģenerāls Sanders, tāds vīrs ar kasbārdiņu tādu. Vai jūs zināt, kā viņš uzradīja šo ķēdi? Vai jūs zināt, ko viņš darīja? Viņš veselu gadu braukāja mašīnā pa Ameriku, piedāvājot krogu īpašniekiem, atvērt šo krogu un sakot, ka man ir fantastiska recepte, kā pagatavot vistas mīklā. Gads pagāja, mazliet vairāk par gadu. Un 1111. Krogus īpašnieks viņam teica, pamēģināsim. Tā ir ticība. Tā ir tā virzība, tā ir vīzija. Šobrīd 5500 restorānu pasaulē, es domāju, pietiekoši labs biznesa. Bet tā bija tā neatlaidība, kas iet, es, man neatņems neviens manu sapni. Es to vēlos. Es zinu, ka tas ir labs. Es ticu tam. Un es domāju, jums ir ļoti daudz idejas, kurām jums vienkārši jāiet uz priekšu un jātic. Jo tas ir tas virzītājs spēks. Ceļā tajā procesā jums būs grūtības. Jums būs šķēršļi. Jums būs cilvēki, kas gribēs to atņemt vai novirzīt. Tad kas ir tā attieksme, kas dod rezultātu? Pirmkārt, priecāties jau tagad par to, kur jūs esat un par to, kas jums ir. Priecāties. Vienalga, kur jūs jau esat, varbūt jūs esat tālu vēl no tā sapņa, varbūt tālu no tā mēķa, bet vienkārši priecāties par to, kur jau jūs esat. Un bieži mēs to aizmirstam. Tad nākamais, vēlam izdarīt vairāk un sasniegt vairāk. Vēlam izdarīt, visu laiku sasniegt vairāk. Tas ir nākamā attieksme, kas mums ved uz priekšu. Es gribu vēl kaut ko izdarīt, es negribu apstāties, es gribu vēl. Skatīties uz iespējām nevis šķēršļiem. Iespējas ir bez sava gala. Starp citu, jūs zinat teicienu, būt īstā vietā, īstā laikā. Vai ne? Ir dzirdēts tāds. Jūs zinat, kad ir trešā komponente? Un tā trešā komponente ir būt gatavam tai iespējai, kas būs tajā vietā un tajā laikā. Mums blakus ir nepārtraukt iespējas, kuras mēs palaižam garām, kuras mēs neieraugam. Viņas tepat ir. Viņas ir arī šajā telpā ļoti, ļoti daudz. Vai jums ir bijis tā, ka jums ir ideja, un jūs pēc pusgada vai pēc gada ieraugat, ka kāds cits to ir realizējis? Mēs tā būtu? Vai tikai tas var mani notiek? Tas nozīmē, ka viņas tās idejas kaut kur ir. Un jautājums, cik ātri mēs iesim un darīsim. Un pēdējais ir uzņemties atbildību. Un kad es saku uzņemties atbildību, tas nozīmē nekad nevainot nevienu citu par to, kur jūs esat, par to, kas jums ir un ko jūs darat. Tas viss iet caur jums. Un tas, ko es šobrīd stāstu, tas ir balstīts uz izpēti, uz cilvēku izpēti, kur sasniedz rezultātu. Un, kad es saku šo uzņemties atbildību, ja es vienmēr skatos caur sevi, kad kaut kas nesanāk, tad es vienmēr meklēju, ko es varu darīt savādā. Ja es, protams, meklēju ārpusē tos vainīgos, tad es neko nekad nemainu sevī. Un nekas nemainās. Jo jūs labi zinat to veco teicienu. Lai sasniegtu kaut kādu jaunu izaicinājumu, vai jaunu mēķi, vai kaut ko jaunu, man vajag darīt lietas savādāk, nekā es darīju līdz šim. Ja es turpinu darīt kā līdz šim, nekas nemainās. Pārmaiņas sākās šeit. Jā, viņas dažreiz ir grūtas un izaicinošas, bet viņas sākās šeit. Un tad mēs ejam uz priekšu. Nākamais ir atbildība, ko es gribu pieminēt. Vēl par atbildību un par to deksmi. Būt ieinteresētam nozīmē paveikt to, kas ir ērti un ierasti. Un tas ir tas, ko ļoti daudz, lielākā daļa cilvēku dara. Viņi vienkārši ievelk ķeksīti. Es izdarīju. Ķeksīts izdarīts. Ja, pārdošanas direktors prasa uztaisīt 20 zvanus, reka, es uztaisīju, ķeksīts izdarīts, kāds rezultāts nekāds. Ā, vajadzēja pie trīs klientiem aiziet, es aizgāju, ķeksīts izdarīts. Ko jūs sarunājat? Ā, neko. A, kāpēc jūs pavadījāt laiku? Ā, nu, es gribēju uzzināt, kā viņiem iet.
Un kas tālāk? Uzņemties saistības, patiešām uzņemties saistības nozīmē paveikt jebko, lai to sasniegtu. Un tā ir liela atšķirība. Tad paveikt lai jebko, lai sasniegtu savu sapni. Paveikt jebko, lai sasniegtu to mērķi, ja es esmu to uzņēmies. Un skatīties caur sevi un mainīt sevi tajā procesā. Mērķis plus aizrautība ir sasniegumi. Ja jums ir mērķis un jūs esat aizrāvušies ar viņiem, viņš iet kā lokomotīva uz priekšu. Viņi nevar apstādināt. Aizrautība ir parasti ar kaut ko, kas, ar to vīziju, ar to ideju, ar to, ka jūs zinat, ka tas ir kaut kas kolosāls. Tur rodās tā aizrautība. Kāds varbūt to ir redzējis, bet katru rītu kaut kur Afrikā ir mosts antilope. Un viņa zina, ka viņai jāskrien par visātrāko lauvu no bara citādi to apēdīs. Kaut kur Afrikā katru rītu mosts lauva. Un tas zina, ka viņa jāskrien par vislēnāko antilopu, lai viņš varētu paēst, lai viņš nenomirtu padā. Nav svarīgi, kas jūs esat, antilopa vai lauva. To jūs varat paši definēt savu. Taču ir svarīgi, tad, kad uzliek saule, lai jūs skrienat, cik ātri vien spējat. Jo tikai kustība mūs ved uz priekšu. Un tajā brīdī, kad jums liekas, ka jūs esat iestiguši, un jūs nezināt, ko darīt, izdomājiet, kā kustēties uz priekšu. Neapstājieties. Padomājiet. Kustība, uz sākumu kustība ir ļoti grūta. Ja jūs gribat piebremzēt, piebremzējiet mazliet, bet turpiniet kustēties. Jo tad ir vieglāk uzsākt. Tikko jūs apstājaties, jums ir ļoti grūti uzsākt. Tā ir tā grūtākā daļa. Līdzīgi kā lidmašīnā ieskriešanās. Kādreiz bija, varbūt atceraties, tur ar roku iegriezt. Ļoti, ļoti sen, varbūt esat redzējuši filmās, iegriezt to properli. Un kamēr viņi varēja iegriezt, ja, bija vajadzīgs tas... Griezies. Un tad vienā brīdī viņš aizgāja. Es jums iesaku, nepārstājiet attīstīties, nepārstājiet sapņot, nepārstājiet kustēties. Kaut vai mazliet. Varbūt lēnākiem soļiem. Kaut kad ātrāk, kaut kad lēnāk. Kurš var man atbildēt? Kādas versijas? Trīs. Kādas vēl versijas? Neviena. Esat dzirdējuši, ka cilvēki saka, es gribu mācīties spāņu valodu. Vai es gribu mācīties spēlēt klavieres. Vai es gribu, es gribu, es gribu. Un pēc trīs mēnešiem vai pusgadu jūs prasat, nu kā tev spāņu valodu? Un viņš uzreiz, ko tur runā? Kas tur bija? Ja jūs gribat kaut ko sākt darīt, tad izlemiet un sāciet darīt. Ātrāk, lēnāk, jūsu ziņā. Vienkārši sāciet. Jebkas ir iespējams, ja jūs sākat darīt. Jā. Un veiksme nav atkarīga no jūsu pagātnes vai tagadnes. Panākums sākas tad, kad jūs sākat gribēt darīt to, ko lielākā daļa nevēlas darīt. Neveiksmīgi cilvēki, es domāju, viduvējības. Tad, kad mēs pārvaram sevi un nesam gatavi darīt vairāk, to, ko parasti pārējie nav gatavi darīt. Izdarīt vairāk, izdarīt savādāk. Un es gribu noslēgt ar vienu vingrinājumu kopā ar jums. Tas vingrinājums ir par vīziju. Es gribu, lai jūs pieceļaties. Paldies jums. Jā, arī tie, kas čato, lūdzu pieceļaties visu. Nu, šobrīd, mazliet. Tas aizņems pāris minūtes un vairāk es jūs nenodarbināšu tik ļoti. Es gribu, lai jūs pieverat acis. Pieveriet acis. Es nevienu neaiztikšu. Ceru, ka pārī arī droši pieveriet acis. Un mēģiniet atrast... Ja
Varbūt jūs jau esat atraduši, bet jūs varat mazliet pagriezt ap savu asi, nekur nav jāiet ap savu asi. Kā jums liekas, kur ir jūsu vīzija? Kas ir tas virziens, kur ir jūsu vīzija? Jā, varat mazliet pagriezties, sajust viņu. Ja jūs esat atraduši, tad tagad mēs drīkstam pasapņot. Un es gribu, lai jūs ieraugat savu vīziju. Vai tie 3 gadi, vai 5 gadi, vai 10 gadi, tas ir jūsu ziņā. Ieraugiet, kas tur ir, ka tur jau jūs esat. Ieraugiet, kādi jūs esat. Ieraugiet, ko jūs darat, sadzirdiet, sajūtiet. Ieraugiet cilvēkus sev apkārt, kas ir tie cilvēki, kas jums apkārt. Sajūtiet tās emocijas, kas tur ir, jo tur ir viss noticis. Tur ir tās jūsu iespējas. Sajūtiet to spēku, kas nāk no tās nākotnes vīzijas. No tām emocijām, cilvēkiem, no darba, ko jūs darat. Un padzīvojiet tajā mazliet. Ieraugiet, sadzirdiet, sajūtiet, padzīvojiet tajā. Ļoti labi. Un paņemiet spēku, paņemiet šo spēku un noglabājiet kaut kur ķermenī. Kur vien vēlaties? Noglabājiet viņu, saglabājiet šo sajūtu. Saglabājiet šo sajūtu, ka jūs esat sasnieguši, ka jums ir izdevies. Un tad, kad esat riktīgi viņu noglabājuši sev, tad paņemiet labās rokas kulaku un vienkārši riktīgi saspiediet. 3 reizes. Paldies. Un tagad var tā lēnām atgriezties šeit un tagad. Un turmāk, tad, kad jūs jūtat, ka ir grūti vai trūkst pārliecības, vienkārši saspiediet 3 reizes kulaku un atcerieties savu viziju, kas dod jums spēku. Paldies jums par šodien, man bija prieks jums darboties. Ticiet sev, radiet savu vīziju, ticiet saviem sapņiem un ejiet uz priekšu. Paldies!